Grozījumi bāriņtiesu likumā savā ziņā ir ļoti vienkārši. Darījumus ar nekustamajiem īpašumiem vairs nevarēs kārtot bāriņtiesās, bet gan tikai pie notāriem. Tas savukārt ļautu jau esošo bāriņtiesu darbinieku spēkus virzīt, lai rūpētos par bērniem un aizgādībā esošiem cilvēkiem. Izmaiņas februārī atbalstīja valdība, bet problēmas sākās Saeimas gaiteņos. Juridiskās komisijas vadītājam nācās kāpt Saeimas tribīnē, lai pateiktu, ka komisija likumprojektu nav atbalstījusi, lai gan diskusijas bija garas un plašas. Ir jautājums, par kuru mēs nediskutējam. Protams, mums saruna notika pirms Jēkabpils traģēdijas, un mums tiešām nebija iemesla un pamata runāt par vēl vienu aspektu, proti par to, ka gadījumu, ja bāriņtiesa nodarbojas ar notariālām lietām, bet nestrādā ar savu pamatpienākumu, tad pastāv riski, ka nākotnē traģēdijas var atkārtoties. Par to mums nebija iespēja diskutēt. Gala rezultātā Saeima tomēr nobalsoja par un tagad izmaiņas gatavo otrajam lasījumam. Tiesa gan ļoti lēnā garā. Ja aprīlī lēma, ka priekšlikumus varēs iesniegt līdz 22. maijam, tad vēlāk šo termiņu deputāti mainīja, noliekot uz vēl tālāku nākotni, 1. septembri. Nu, tas ir tādēļ, ka daži cilvēki teica, nu jā, mēs dzirdam jūsu argumentus, jā, bet tādu ātrumu mēs nevaram atbalstīt. Nu, vienkārši tā ir cena par to, ka projekts vispār virzās. Teiksim, tas bija priekšnosacījums, tad labi, mēs atbalstīsim tad, un tālāk daudz diskutēsim un tad varbūt pieņemsim lēmumu. Jo vairāki cilvēki viņi mēģina sasaistīt lietas, kas principā ir dažādi. Pēc Tieslietu ministrijas apkopotajiem datiem pērn 33 bāriņtiesās kopumā izdarīti gandrīz 40 tūkstoši notariālu darbību. Viena bāriņtiesa savus datus nesniedza. Mazākais ir 133, bet piecās pašvaldībās tādu darbību skaits pārsniedz pat 2000 gadā. Tas ir Valmieras, Augšdaugavas, Jelgavas, Rēzeknes un Madonas novadu bāriņtiesas. Pēc aptuveniem aprēķiniem tieši saistībā ar nekustamajiem īpašumiem veikto darbību skaits varētu būt vairāk nekā puse no minētā. Piemēram, Jelgavas novadā uz Ozolnieku un Cenu pagastiem ar 8000 iedzīvotājiem ir viens bāriņtiesas loceklis, kurš to vien dara, kā veic apliecinājumus jeb notāra funkcijas. Es uzskatu, ka tas ir liels apjoms. Ja dienā cilvēks tiešām velta šo darbu, šis cilvēks bāriņtiesai būtu noderīgs bērnu interešu aizstāvībā un aizsardzībā. Tā kā, jā, protams, var vērtēt, diskutēt, pieņemt lēmumus un komentēt un tā tālāk, bet tas ir mans tāds personīgais viedoklis, ko es tagad paudīšu. Acīm redzot, ir pienācis laiks, ka bāriņtiesām būtu jāvēlta laiks tikai un vienīgi bērniem vai un aizgādnībā esošām personām. Pērn veiktā aptaujā lielākā daļa, jeb 71% bāriņtiesu iestājies par izmaiņām. Jāuzsver, ka atteikties plānots tikai no tām darbībām, kas skar nekustamo īpašumu darījumus vai testamentus, bet bāriņtiesās aizvien varēs lūgt, piemēram, pilnvaras, kas ļautu izceļot ar nepilngadīgiem bērniem un līdzīgi. Tā ir Tieslietu ministrijas iniciatīva. Tā ir diezgan sena iniciatīva, tā ir jau no 2019. gada. Un jā, nu, tās pamatmērķis ir tieši radīt telpu bāriņtiesām strādāt ar šīm cilvēku grupām, kurām bāriņtiesas palīdzība ir visvairāk vajadzīga, un arī to darīt proaktīvi. Tagad bāriņtiesām ļauts veikt notariālas darbības, ja īpašuma norādītā vērtība nepārsniedz 8537 eiro, taču tā var arī neatbilst faktiskajai cenai. Turklāt bāriņtiesām būtu visi darījumi jāizvērtē arī no sankciju un naudas atmazgāšanas risku novēršanas viedokļa, kas kļūst aizvien sarežģītāk. Saeimas dokumentos pie likumprojekta pievienota Nacionālās apvienības frakcijas vēstule, kurā tā norāda, ka par atbalstu grozījumiem pēc būtības lems tikai tad, ja gūs pārliecību, ka piedāvājums nedraud ar situācijas pasliktināšanu iedzīvotājiem. Viņi paši vēlās saglabāt, nu tieši strādāt ar bērniem, strādāt ar bāriņiem. No otras puses, protams, ka tajā brīdī, ja tā funkcija tiks noņemta, no viņiem samazināsies pieejamība, un tas ir tas, nu, tas trakais, teiksim, nu, tas nav stāsts par Rīgu vai pat lielām pilsētām, tas ir, nezinu, piemēram, par Kolku, vēl kaut kur, kad tā vietā, lai
nu, var aiziet pie savējo bāriņtiesu, ar ko tu esi strādājis jau varbūt 30 gadus, tagad tev vajadzēs braukt, nezinu, 10, 20, 50 km. Koalīcijas deputāti ar nelieliem izņēmumiem nobalsoja par likumu pirmajā lasījumā. Saeimas tribīnē, lai iebilst pret izmaiņām, bija kāpuši arī deputāti no ZZS un progresīvajiem. Jūsu skatījumā, ja izņem laukā šīs funkcijas, tad tas neatvērs plašākas rokas tām pamatdarbībām, rūpēm par bērnu aizsardzību? Nu, man vienkārši ir tādu pieņēmumu, kur nav nekāda pamatojuma. Tas ir pieņēmums, nu, varbūt izdosies, bet ja mums šī situācija ir gana sarežģīta, ja mēs šādi risināsim jautājumus, pieņemot uz kaut kādiem neskaidriem pieņēmumiem, nu, es šādiem nepiekrītu. Par pārmaiņām bija gan bāriņtiesas, gan notāru padomi, gan pašvaldību savienība, kas gan vēlāk savu viedokli mainīja, norādot, ka neatbalsta notariālo funkciju noņemšanu, kamēr nav skaidrs, kā nodrošinās pakalpojumu. Mēs veicām pārunas ar pašvaldību savienību par šo jautājumu, lai viņi izskaidro labāk šo viedokli, un mēs nonācām pie tā, ka nu, arī viņi piekrīt tam, kad būtu prātīgāk virzīties tālāk, tad, kad ir šis galējais izvērtējums, nevis tādas nākotnes solījuma formas. Zvērinātu notāru padome noraida politiķu bažas par to, ka viņu pakalpojums varētu nebūt pieejams daļai iedzīvotāju. Ja kaut kur būs pieprasījums, notārs var ierasties izbraukuma vizītēs noteiktās dienās. Tās darbības, par kurām šobrīd notiek tā diskusija, nav ikdienišķas. Un tad ir vienmēr stāsts par to, vai tomēr tiešām, ja vienreiz vai divreiz dzīvē pārdod nekustamo īpašumu, vai tur nevar aizbraukt uz tuvāko nu, pilsētu vai administratīvo centru un izveikt šīs darbības. Turklāt arī likums paredz, ka notārs var doties uz mājām izveikt šīs amatdarbības. Tā kā es teiktu, nu, man pat rodās tāds priekšstats, ka to notāru klātbūtni reģionā grib padarīt lielāku nekā varbūt viņas ir policistiem, ugunsdzēsējiem un ģimenes ārstiem, kas manuprāt tomēr nu, nav adekvāti skatoties no cilvēku vajadzībām. Pārmaiņas bija iecerētas no nākamā gada, taču lēnā likumprojekta virzīšana rada pamatotas bažas par to, ka vairāk pievērsties ģimeņu problēmu risināšanai, bāriņtiesas tik drīz tomēr nevarēs. Bāriņtiesas būtu pateicīgas, ka šie likuma grozījumi 24. Gada 1. Janvārī stātos spēkā. Tas būtu pie vislabākajiem apstākļiem un tā. Protams, bāriņtiesas ir pacietīgas.